Mēs iesāksim šo pupo svētdienu, šo palmu svētdienas dievkalpojumu Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Ieklausīsimies šīs svētdienas psalmu vārdos. Glāb mani Dievs. Ūdeņi uzkāpuši man līdz kaklam. Es tiegu dziļā mukvājā, nav kur nostāties. Es esmu ūdens dzelmē un paviveļas man pāri. Es esmu apguris saukt, man rīkva ir sausa. Izīkst man acis skaidot uz Dievu. Dēļ tevis es dzirdu paļas. Negods klāj manu vaigu. Svešs esmu kļuvis saviem brāļiem un kā citzemnieks savas mātes dēliem. Kvēle dēļ tava nama riģ mani. Kad pēlēji tevi peļ, pār mani tas nāk. Bet es no tevis izlūdzos, kungs, vēlības brīdi. Dievs atbildi man, jo liela tev žēlstība, jo patiesa tava pestīšana. Paļas savauzušas manu sirdi man derdzes. Es meklēju līdzjūtību, bet nekā, un mierinātājus, bet neatrod. Manam ēdienam tie pielika indi. Bet es esmu nabaga cietējs. Glāb Dievs un pasargā mani. Gods vai ir Tēvam un Dēvam un Svētajam Garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Tu, kungs, cietīsi esi,
Šajā brīdī pievērsīsimies grēksūdzēji. Apzināsimies, ka esam cilvēki, kas spējam uz sevi paskatīties no malas, kas var izšķirt labo un ļauno. Mēs paskatīsimies uz sevi no malas, bet arī redzēsim sevi un viens otru Kristus acīm. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, bet es tos no sirds nožēloju un tie man gaužas sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēva Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani. Piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja šī ir jūsu katra patiesa grēksūta un lūkšana, tad aplieciniet to pie sevis vai skaļi sacīdami jā. Tas Kungs to ir dzirdējis. Un kad jūs savus grēkus esiet nožēlojuši un ticībā stiprināti, tad uz tādu jūs grēksūdzes kaicināts un iecelts Dieva vārda kalps, sekodams Kristus pavēlei, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka esat no grēka atraisīti, un visi jūsu parādi ir jums atlaisti. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Āmen. Lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo vēlības brīdi. Par brīdi,
kopā ar Tevi, par brīdi, kur varam savas sirdis pacelt uz Tevi, ieklausīties Tavos vārdos, mēģināt sadzirdēt, ko Tu mums katram gribi sacīt, kā Tu mūs gribi mierināt, vai kā Tu mūs gribi pamodināt, vai kā Tu mūs gribi izaicināt, vai kā Tu mūs gribi vadīt un vest. Tāpēc baudi mūs ar savu svēto garu, ka Tavus vārdus no visas sirds klausāmies un uzņemam, svēti topam, uz Jēzu Kristu Tavu dēlu vienīgi paļaujamies un savu cerību uz viņu liekam. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim, caur Tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Ieklausīsimies trijos pulpos svētdienas lasījumos. Vispirms no vecās derības, no praviešu Jesējas grāmatas 5. Nodaļas. Kungs Dievs man devis mācītu mēli, lai zinātu līdzēt nogurušam, ar vārdu viņš modina ikrītu, ikrītu modina manas ausis, lai es kā māceklis klausītos. Kungs Dievs atdarīs manas ausis, es nedumpoju un nenovēršos. Muguru es griežu sitējiem un vaigu bārdas plēsējiem, savu vaigu es nesvēpju no kauna un spļāvieniem. Bet Kungs Dievs palīdz man, tādēļ es netieku kaunā. Tādēļ mans vaigs kā krams, zinu, ka kaunā nepalikšu. Mans attaisnotājs jau tuvu. Viņš turēs par mani strīdu, stāsimies blakus, kurš stās man tiesā pretī vai nāk. Redzi, Kungs Dievs man palīdz. Kurš gan atzīs mani par vainīgu? Redzi, tos nonēsās visus kā drānas, kodas tos saēdīs. Tā Kunga vārds. Un Jāņa evaņģēlijā mēs lasam otrā dienā liels ļaužu pulks, kas bija sanācis uz svētkiem, izdzirdēja, ka Jēzus nāk uz Jeruzālemi. Paņēmuši palmu zarus, tie izgāja viņam pretīm, skaļi saukdami, Ozianna svētīts, kas nāk Kunga vārdā, Izraēļa ķēniņš. Bet Jēzus sameklēja ēzelīti un uzsēdās tam mugurā. Jo ir rakstīts, nebīsties Cijāns meita, redzi, tavs ķēniņš nāk sēdēdams uz ēzeļa kumeļa. To viņa mācekļi sākumā nesaprata. Bet, kad Jēzus tika pagodināts, tie atcerējās, ka tas par viņu bija rakstīts un tie viņam to bija darījuši. Ļaudis, kas bija bijuši kopā ar viņu toreiz, kad viņš vāceru izsauca ārā no kapa un uzbodināja no mirušajiem, liecināja par šiem notikumiem. Tādēļ arī ļaužu pūs iznāca viņam pretīm, jo tie bija dzirdējuši, ka šo zīmi viņš bija darījis. Tad farizais savā starpā runāja. Vai redzat, ka jūs nekā šeit nevarat padarīt? Skat, visa pasaule aizgājusi viņam līdzi. Tā Kunga evaņģēlijs. Un vēl viens lasījums, kas paredzēts šai svētdienai, ir no vēstulēm, no Pāvila vēstules Filipiešiem 2. Nodaļas. Pāvils raksta, vai jūsos ir tādas pašas domas kā Kristu Jēzū, kas būdams Dieva veidā neuzskatīja, kā satveramu valpījumu būt vienādam ar Dievu, bet sevi iztukšoja, pieņēma kalpa veidu, un tapis pēc cilvēka līdzības, un būdams tāds pats kā cilvēks, viņš pazemoja sevi, kļūdams paklausīgs līdz nāvei, līdz pat krusta nāvei. Tādēļ arī Dievs viņu paaugstināja un dāvāja viņam vārdu, kas ir pār visiem vārdiem, lai Jēzus vārdā visi mestos ceļos, kas debesīs, kas virs zemes un zem zemes, un vai katra mēli apliecinātu, ka Kungs ir Jēzus Kristus, Dievam Tēvam, par slavu. Tā Kunga vārds. Šajā brīdī mēs apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu Kungu, kas ieņems no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts,
nokāps mirušo valstībā. Trešajā dienā augšām cielies no mirušiem, uzkāps debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudz, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Pulpulu svētdienu, ja palmu svētdienu, mēs atveram durvis uz lieldienām, ieejot klusajā nedēļā. Šīs nedēļas vakaros no otrdienas līdz lielai piekdienai arī baznīca būs vaļā vakarēdienu mīlestam, atšķirībā no pagājušā gada. Maizi un vīns mūs stiprinās šajā ceļā cauri klusumam un šī laika tumsai. Šīs apcerīgās stundas baznīcā, kad varam ienākt svētdienās, pasēdēt, aiziet līdz altārim pēc vakarēdēna, aizdegt svecīt lūkšanā, šīs apcerīgās stundas joprojām mūs mulsina. Mēs esam paraduši, ka baznīcā kaut kas notiek. Arī klusā nedēļā un lieldienās vienmēr ir viss kaut kas noticis. Taču pēdējā gada klusās nedēļas un lieldienu klusums ir daudz runājošāks nekā visas runas. Tās norāda uz to, kas mūsu vidū nenotiek, uz to, kas mūsu vidū nav. Ja otro gadu lieldienu svinam daudz vienkāršāk, taču ne virspusējāk. Sievietes lieldienu rītā nāca uz tukšo kapu, mēs uz tukšo baznīcu sēku. Lai cikos mēs atnāktu šeit lieldienu rītā, šī baznīca nekad nebūs pilna. Kaut kas ļoti nozīmīgs un svarīgs vairs nav meklējams tikai šajās sienās. Tas ir arī kur citur. Šis tukšums ir Dieva mums dotais izaicinājums. Kā jau daudzkārt esam teicis, būsim uzmanīgi ar tā pārāk strauju aizpildīšanu. Tajā ir kāds noslēpums, kas dzimst daudz ilgāk nekā mums to gribētos un kā mēs bijām gaidījuši. Pirms
Kādām dienām runājām, ka varbūt otrā Covid gada uzdevums mums ir daudz vairāk domāt un attīstīt draudzi, kurā ir divi vai trīs. Tā būtu tajos Jēzus vārdos dibinātā draudze, kuros viņš saka, kur divi vai trīs ir sapulcējušies manā vārdā, tur es pats esmu viņu vidū. Mēs varam pa vienam atnākt uz baznīcu saņemt vakarēdienu, vienam pasēdēt, pavūkties, taču mēs joprojām nevaram svinēt kopā. Pat divi vai trīs nevaram. Tas ir iespējams tikai mājās. Kristietības savos sākumos veidojās mājās, kur divi, trīs, pieci bija kopā. Un ja kaut kas tik varens un ilgtspējīgs izveidojās no draudzēm, kas pulcējās pa mājām, vai tiešām mums būtu jābaidās, ka tagad, ja sāksim vairs tikai pa mājām pulcēties, viss sabruks? Varbūt ir kāda mūsu vidū, kas vēl paši atcerās šādus grūti aizmirstamus brīžus, kad cilvēki pulcējās mājās, jo kādu iemeslu dēļ citādi nevarēja. Vai tas bija kāds politisks režīms, kurš neļāva, vai bija kāda cita iemesla? Pats atceros tādu brīdi 90. Gadu sākumā, kad ar dažiem maniem vienaudžiem mēs strādājām Horvātijā kādā bēgļu nometnē, kad vēl blakus esošajā Bosnijā plosījās karš. Aizgājuši uz ciema vienīgo katoļu baznīcu, konstatējām, ka tur mums vakarēdien nedeva. Tā vietā priesteris skaismīgi lūdz Dievu par karu uzvarām. Bēgļu nometnē esošā musulmaņu kopiena un viņu dievkalpojums pret mums bija ļoti draudzīgs, tomēr pietrūka vakarēdien. Tad kādu vakaru mēs atradām vienu pamestu māju nometnes teritorijā, sarīkojām tās bēniņos nelielu tezē dziesmu dievkalpojumu ar mielestu. Bija vai nebija tas vakarēdienas vai teologu par to strīdās, bet mums ar to bija labi. Sociālismu laika kristiešie, kuri bija cietumos, bieži izvīdzējās ar rozīnēm vīnu vietā un parasti maizes gabalu un bleķi karoti biķeru vietā. Līdz šim lieldienas mēs esam pašsaprotam svinējuši skaits izrotātā baznīcā. Romantiskā sveču gaismā, ar ērģelēm, daudzbalsīgiem dziedājumiem. To visu mēs arī šogad varēsim attālināt vērot, bet neklātienē piedzīvot. Tomēr mēs nedrīkstam lieldienas nesvinēt. Mēs vienkārši to nedrīkstam. Nekas nedrīkst mums atņemt šos kristietības svarīgākos svētkus. Nevar baznīcā, svinam mājās. Nevaram mājās, svinam uz meža takas. Nevar uz meža takas sviniet sēžot savā automašīnā. Bet nedrīkst. Nekādā ziņā to nedrīkst izlaist. Jo tas ir kaut kas, ko mēs darām katru gadu, mēs visi. Jo mēs visi svinam lieldienas katru gadu tā iemesla dēļ nevis, ka būtu kaut ko no Kristus augšām celšanā svētka aizmirsuši, bet tāpēc, ka tas katru gadu mūs no jauna uzrunā šis augšām celšanā stāsts. Dievs mūs caur to uzrunā. Lieldienas stāstā mēs katru reizi atrodam ko jaunu, to, kas izgaismo mūsu katru konkrēto dzīves situāciju tagad un otrādi. Katra jauna piedzīvota dzīves situācija mums palīdz nu labāk un dziļāk šo stāstu aptvert, tajā, ko jaunu atklāt. Filozofi to sauc par hermeneutisku apli, kurā Bībeles teksts un mūsu dzīve griežas vienā veselumā. No viena mēs ieraugam kaut ko otrā jaunu, no otra mēs ieraugam kaut ko pirmajā jaunu. Ja kāds no jums neuzrunā lieldienu dievkalpojumu svētais teatrālums, skatieties kur citur. Klausieties Baha pasijas, Stabat Mater, klausieties Jēzus Kristus superstāru, meditējiet pie lielās piekdienas un lieldienas gleznām un tēliem senām vai modernām. Bet arī šī pieredze ļoti grūti nododās caur ekrāniem un skaļruņiem. Vajag to īsto skaļu, vajag to īsto bildi. Un kad līdz īstajai bildē netiekam, kad īsto skaņu nedzirdam, kā tikai caur tehniskiem palīglīdzekļiem, tad
paliek tikai evaņģēlī vārdi, kurus varam gan dzirdēt, gan lasīt. Kāds dzejnieks ir teicis, ka klausoties Jēzus Kristus ciešanu un augšām celšanos stāstus, klinti šķeļas un apsvērtas mantas iz zemes parādoties. Vai arī ar mums tā notiktu, ka šajā nedēļā evaņģēliju vārdos ieklausoties viss, kas mūsos ciets, vadains pārakmeņojies un sacietējis, vai caur to visu sāktu šaukot, kas dzīves, kas zaļojošs. Mūsos sāktu mosties kaut kur dziļi paslēpusies un iesnaudusies ticība. Jo ticība nav tikai pārliecība, ka tas, par ko dzirdam, tiešām tā arī ir kādreiz noticis. Tā būtu ļoti nabadzīga un virspusēja izpratne par to, kas ir ticība un patiesība. Evaņģēlija nav kāda protokola, kas vēstī par sen pagājušu atgadījumu detaļām, bet tam šajās detaļās tie vēl arī ļoti atšķirās. Bet četri evaņģēlija ir tajā visā ļoti iesaistītu četru cilvēku refleksiju par pieredzēto, aptverto, saprasto, dzirdēto un sajusto, un reizē ar ievūgums mums, arī mums tajā visā iesaistīties ar prātu, ar emocijām, ar savu fantāziju, ar ilgām, ar atvērtību, iesaistīties no sirds, ar visu savu ticību iet tajā iekšā. Ticība ir kas daudz kārt vairāk nekā vienkārši uzticēties senu notikumu aprakstam, ka tie ir ticami. Ticība ir tā, kas man palīdz pašam tajos ieiet, ne tikai censties tos aptvert, bet ļaut vai tie aptver, satver, pārveido mani. Tā ir ticība, kas padara šos notikumus patiesus man, patiesus mums katram. Un tāpēc arī Kristus augšām celšanos stāstu, mēs nevaram lasīt citādāk kā tikai ar ticības brillēm. Jo bez šīm brillēm šis stāsts izpūst, kļūst neskaidrs, nenozīmīgs, un mēs arī nesaskatām to, kas ir rakstīts šī stāsta zemsvītras piezīmēs. Pirms mēs dodamies lielajā lieldienu drāmā, es saprātu ar jums izdalītu dažas lietas, ko man nozīmē Kristus augšām celšanās. Pie kādas patiesības es esmu nonācis, kā esmu to piedzīvojis. Lieldienas ir stāsts par nāvu un augšām celšanos. Nereti mums rodas sajūta, ka par augšām celšanos zinām un saprotam tikpat daudz kā par nāvu. Taču, ja ar zaudējumiem mums dzīvē ir, gribot, negribot jāsastopas, tad ar augšām celšanos mums nevienam nav nekādas pieredzes. Beigu beigās, ja neviens no mums nezina, kā ir tad, kad esi nomiris, neviens no mums arī nevar zināt, ko nozīmē mirušo augšām celšanās. Tā radikāli pārsniedz jebkādas mūsu pieredzes un mūsu iztēloties spēju. Lai arī, protams, pastāv tāds kristietības tips, kas par augšām celšanos runā tā, it kā blaks būtu stāvējis, nopietni teoloģiski pieeja apzināties, ka vai kaut ko par to vispār sacīt, mums ir jānoliek malā visi iepriekšējie pieņēmumi par to, kas tas ir. Jo pār nosvēpumai no augšām celšanās dziļuma mēs nevaram runāt ar cilvēcisko priekšstatīgajām bildēm, fantāzijām vai teorijām. Ja godīgi, tad par augšām celšanos mēs varam tikai pateikt to, kas tā nav, jo to, kas tā ir, tam mums nav vārdu. Kristus augšām celšanās nav atdzīvošanās. Tā nav viena miruša ķermeņa atdzīvošanās un atgriešanās atpakaļ šajā realitātē. Nu, kā tāds efektīvs, lieldienisks happy end. Augšām celšanās nav atgriešanās tajā, kas ir, bet gan radikāli pārvēršanās. Atcerēsimies evaņģēlijas stāsts par to, ka neviens no tiem, kuri Jēzu dzīvē ļoti labi pazina, neatpazina viņu kā augšām celto. Augšām celtais visiem izskatījās kā nepazīstams svešinieks. Un kad mēs to pārdomājam un iekšēji apstrādājam, tad mēs nonākam pie lieldienu noslēpuma. Nāva un augšām celšanās ir kristietības stūrakmens un kristīgās ticības pazīšanas zīme. Tas nozīmē, ka tikai ticība, kas mirst un augšām ceļas no mirušajiem, ir īsti kristīga. Vēl vairāk.
Tikai baznīca, kas mirst un augšām ceļās no mirušiem, ir īsta kristīga baznīca. Tikai teoloģija, kas mirst un augšām ceļās no mirušajiem, ir īsta kristīga teoloģija. Šodien daudz runā par kristīgās baznīcas krīzi, lejupsvīdi, jau lieto pat vārdu nāve. Pat savas nepārāk garās dzīves laikā esmu te pat mūsu platuma grādos sastapies ar vietējām draudzēm, kas reiz bijušas lielas un plaukstošas, un tagad tādas vairs nav. Vēstures gaitā ir mirušas daudzas baznīcas, reiz ietekmīgas un izplatītas formā. Es domāju, ka šajos laikos mēs piedzīvojam ko līdzīgu. Un tieši tāpēc es arī netieku nost no tās domas, ka šī pandēmijas laika tukšās baznīcas nenotiekošie dievkalpojumi ir brīdinošas pravietiskas zīmes. Tieši tā drīz baznīcas var beigties, ja tā nedosies cauri dziļai pārvērtībai, nāvei un augšām celšanai. Ja tā nebūs drosmes daudzām lietām ļaut mirt vai jaunais, atjaunotais, augšām celtos dzīvībai un godībai. Un tas skar daudz mūsu baznīcas formu, teoloģiju, mācību, ticības pasvedināšanas aspektus. Tā kristietības, baznīcas, ticības un teoloģijas forma, kas mums tik labi pazīstama, pamazām grimst pagātnē. Baznīca vairs nevar izglābt beigšana pirms apgaismības drošajos uzstādījumos, realitātē, kura vairs neeksistē. Tāpat to nevar glābt baznīcas vēta modernizācija, vai tās norises un sludinātais saturs kļūtu atraktīvāks mūsdienu uz izklaidu un šoviem orientētajiem cilvēkam. Es dažkārt nezinu, cik tālu daudz emocionāli uzvādēt masu reliģiskie šovi, ko var dažās kopienās vērot, vēl vispār atrodās saskaņā ar evaņģēliju vēsti. Mūsu vecais draugs. Mūsu draudzes mācītājs Jānis Birģels, kā varbūt daudz labi atcerās, baznīca precīzi savīdzināja ar preču kuģi. Un mums daudziem ir tīpaši mūsu draudzes šodienas kontekstā, nu šis no arhīva izvilktais, bet tik aktuālais savīdzinājums gāja ļoti pie sirds. Kad Birģels teica, ka baznīca nesastāv no tiem, kas to stūrē, vada kapteņiem un bocmaņiem, un arī no matrožiem un kurinātājiem, un tad no pirmās klases pasažieriem, kas dīki pastaigājas pa klaju, komentēdiem kuģi gaitu, ne ar no otrās vai trešās klases jau zemāko stāvos iemitinātiem braucējiem. Nē, mēs visi esam līdzīgi jūrnieki, kuri savā kuģī vedam dārgas mantas, teica mācītājs pirms 100 gadiem. Un man šķiet, ka viņa teiktajā tas uzsvars bija nevis uz to kuģa konstrukciju, vai kuģu veidu, bet uz tām dārgajām mantām. Kuģi, kā zināms, mainās. Kādreiz visi bija airu laivas, tad burinieki, tad parādījās tvaikoņi. Kuģi mainās, bet dārgā manta paliek tā pati. Tā ir jāved tālāk. Un var pienākt brīdis, kad patreizējais kuģis kādu iemeslu dēļ vairs nespēja to paveikt. Tad, pirms tajā ir sācis smelties ūdens, kuģis ir jāmaina. Tā dargā evaņģīlija vēst, tā dargā manta ir jāpārvādē, nevis kādā citā baznīcā, bet citādākā baznīcas formā, citādākā kuģī. Kristīgā baznīca pasaulē ir klātesoša dažādās vēsturiskās formās, taču ne ar vienu no tām tā nekad nespēja un nekad nespējas pilnībā identificēties. Jo, kā svētais Augustīns teica, baznīcai vienmēr jābūt gatavai reformēties. Arī mūsu dzīvēs daudzkam sākotnējam ar bērnību un jaunību saistītam, daudzkam nenobriedušam ir jāpārveidojās nobriedušākā veidā. Un šis process gan cilvēkā, gan baznīcā arī ir tā lieldienu drāma. Un ja mums būs drosme, arī mūsu baznīcā, ticībā un teoloģijā doties cauri lielās piekdienas un klusās sestdienas pieredzei, tad mēs sev par pārsteigumu ieraudzīsim lielo pārvērtību, jauno dzīvību un jauno dzīvi. Redzi, es visu daru jaunu, saka Dievs. Tāpēc otrs pulpos svētdienas lasējums, ko dzirdējām, vēstī par Kristu, kurš sevi iztukšoja, kļūdams paklausīgs līdz nāvei. Līdz pat krustu nāvēju.
Šī sevis nodošana, sevis pārspēšana, sava ego nodošana Dieva darbam arī ir Jēzus ceļš pie sava tēva. Pāreja pie tēva. Bet pāreju ebrejiski sauc par pesā, aramiski pascha. Tāds vārds arī ir šim ebreju, tām ebreju svētku dienām, tiem pasā svētkiem, kuros Jēzus mirst un augšām ceļas. Tā ir pāreja. Jā, šāds vārds šiem svētkiem, kuros toreiz svinēja šo neaptveramo pārmaiņu ebreju tautas dzīvē, kad viņi izgāja no Ēģiptes verdzības, no vergu nama, no tās dzīves formas, kurā tie vairs nevarēja palikt. Un nebija iespējams tur dzīvot, tikai mirt, un viņi izgāja. Un arī baznīca ir šāds sveceļnieku kors un kopiena, no tādi ceļotāji, tādi pilgeri, tādi gājēji, kurus Jēzum vienmēr jāmāk, cik daudz ko atstāt, tik daudz no kā atteikties, tik daudz, kam ļaut mirt, vai kļūt iespējami augšām celšanās, jaunai dzīvei ieiešana brīvībā, uz kuru Kristus mūs ir aicinājis. Taču pirms mēs dodamies klusajā nedēļā, pārdomāt šo vildienu drāmas pārvērtību, attiecināt to uz sevi, arī uz baznīcu, kur esam. Mēs jau mirkli pakavēsimies pie tā, pie vēl kaut kā, kas šajā nedēļā ar mums notiks. Vai varbūt ar mums nenotiks. Un tas būs ierastais zaļās ceturtdienas dievkalpojums. Zaļā ceturtdienā mēs gan varēsim atnākt uz baznīcu, vai vienam saņemt vakarēdienu, taču piedzīvot to kopību gandrīz vai nemaz iespējams nebūs. Bet varbūt ziniet, vai jūs atnāksiet zaļā ceturtdienā uz baznīcu vai nē, tas pat nav galvenais. Galvenais ir šo skaisto, gaišo, zaļās ceturtdienas Jēzus mīlestības dienu nosvinēt. Mans piedāvājums ir neatsakieties no iespējas zaļo ceturtdienu nosvinēt mājās, savu tuvāko lokā. Zaļā ceturtdiena šogad ir pacēlusies uz jūsu mājām. Nevairs pie altāra galda, bet pie jūsu ģimenes galda šogad tā ir atradusi sev mājvietu. Jūsu mājas šogad, tāpat kā citos dažādu apdraudējumu laikos, vai kļūst par mazajām, svepanajām draudzēm un baznīcām aiz aizvilktajiem aizkariem. Tāpēc zaļā ceturtdienas vakarā uzklājiet galdu. Skaisti, bet vienkārši. Lai nekas nav perfekts. Varbūt paņemiet kādus labākus trauks, savu mīļāko glāzi, jo esam tā vērti. Varbūt kaut kur aizkritušas kādas skaistas salvetes. Pagatavojiet sev mīļākos ēdienus. Vai uz galda ir kaut kas sāļš, kaut kas rūgts, salts, nedaudz skāps? Vai uz galda ir puķis un uz galda galdauds? Iededziet svecas. Un vai uz galda ir kāds vīnok dzēriens un neraudzēt bezrauga maize? Ja nav nekas no vīnogām, ir labi arī vienkārši ūdens. Izslēdziet televizoru, pieklusiniet mūziku, nolieciet malā ekrānus. Piedomājiet par tiem cilvēkiem, kuri jums svarīgi. Par visiem, kas slimi un kas cieši. Pateicieties pie šī galda Dievam par visu, kas jums ir. Un pateicieties arī par to, kas nav. Atcerieties par nakti, kurā Jēzus saņēma ciet. Par viņa šaubām Ģetsemanas dārzā. Par to, ka visi mācekļi pabeiga, kur kurais, un Jēzus palika viens. Par to, ka viņš tika nodots. Un citi gribēja viņu aizstāvēt, bet Jēzus neļāva. Padomājiet par visiem, kuri nespēja sev aizstāvēt. Par visiem, kuri dzīvo krustēnā un dzer savu rūkto sāpju biķeri. Varbūt zaļā ceturtdienas vakarā ir kāds dziesmas, kuras jūs gribat padziedāt. Vai kaut kas, ko priekšā novasīt vai izstāstīt. Un vienā brīdī, kā Jēzus to tik daudzos mīlestos darīja, ņemiet un ēdiet neraudzēto maizi un izdariet savu vīnogu dzērienu vai vīnu. Un atcerieties,
Tieši tā arī sākās šis neparastais mīlestības mielasts, kurā kopā ir tie, kas viens otru mīl, kas viens otru ciena. Divi vai trīs, un tā līdz miljardu miljardiem visi cilvēki pie viena galda. Debesu mielasts, nākotnes pasaules garš. Kopība kāda tikai starp diviem vai trim pagaidām iespējama. Un paturiet sevī šo zaļās ceturtdienas sajūtu. Pieminiet to. Paturiet to pie sevis, lai vienmēr, kad būsit kādā mielastā arī šeit baznīcā, jūs atcerētos un ilgotos pēc tās. Jo tas ir vakarēdiens. To nevar iestādīt neviens cits kā tikai mīlestība. Iestādiet to zaļās ceturtdienas vakarā un ļaujiet tai augt. Daudz kas nomirst, aiziet un beidzas. Bet augšām celšanās ir tāpēc, ka ir kaut kas nenomirstošs. Tas, kas nekad nebeidzas, jo nekad nav sācies, bet vienmēr ir bijis. Šo debesu gabaliņu ienesiet katrs savās mājās, zaļās ceturtdienas vakarā. Bet tagad mēs ieejam klusajā nedēļā. Kaut nu mēs neiziet no tās tādu, kādu iegājām. Nāvu un augšām celšanās. Tikai ticība, kas mirst un augšām ceļās jaunai dzīvībai, ir īsti kristīga. Atcerēsimies šo. Āmen. Šajā brīdī mēs aizlūksim par cilvēkiem, kuri ir grūtībās un bēdās un slimībās. Un atcerēsimies, ka tad, kad mēs to daram, mēs viņu vārdus
Dievu priekšā piesaukdami neizrunājam tikai vārdus, bet tā ir iespēja piedalīties tajā pārvērtībā, kas notiek ar šo pasauli, ar dzīvēm, ar šo realitāti, kas ir Dieva rokās. Mēs nododam šos cilvēkus Kristus ceļam, kur vienmēr kaut kas beidzas un kaut kas vairs nekad nav tā, kā bija. Bet viss augšām ceļās jaunai dzīvībai, jaunam veidam, jaunam ceļam. Un tā mēs Dieva rokās liekam Dārtu, Lindu, Kristīni, Māru. Lūdzam par Eduardu, par Henriku, Dāvidu, par Rebeku un Miķeli. Lūdzam par Mārci, Inesi, Ilzi, Vanu un Kristapu un viņu ģimeni. Lūdzam par Guntu, Arnaldu Jēkabu. Lūdzam par Anitu, par Pēteri, par Anni, par Jūviju, par Sandru un arī pieminam mūžībā saukto Ernu Hofmani. Lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo svētdienu, ar kuru sākas klusā nedēļa. Ka varam ieiet šajā drāmā, nāvē un augšām celšanā, un raudzīties uz to nevis kā uz kaut ko tādu, kas sen noticis, sen bijis, un tagad tikai to atceramies, bet meklēt un saskatīt un uzdrošināties to ieraudzīt un iet tam līdz tur, kur tas notiek tagad, manā dzīvē, mūsu dzīvēs. Mēs Tev pateicamies par šo palmu svētdienas stāstu, kur no vienas puses Jeruzalemē ienāk Jēzus savu vēzelīšu, kur ir vienkārši cilvēki, kas nav ar varu sasaukt, novikt konkrētās vietās, bet viņi ir priecīgi, viņi sagaida ar palmu zariem, tur bērni, spiedz, tur ir kaut kas patiesi dzīvīgs, patiesi īsts, un tu nekad nezini, kas būs pēc mirkļa, un kur tas gājiens aizies, un ko tas ēzelīts darīs, un ko tas bērns, un ko tie visi, un tie palmu zari. Mēs Tev pateicamies par šo stāstu, kur mēs sajūtam, kas ir patiesa ticība, patiesa dzīve. Tas ir tad, kad tu nezini, kas būs savādāk, kas būs jauns, kur vairs nevarēs tā kā iepriekš, kur būs jāuzticās, kur būs jāvec. Mēs pateicamies Tev par šo stāstu, par šo Jēzus iejāšanu Jeruzalmē, un atceramies, ka no otras puses Jeruzalmē ieradās cits gājiens uz pasās svētkiem, lai to kontrolētu, lai tiktu galvā ar tiem, ja kaut kas aiziet ne tā, Poncijas Pilāts. Viņa armija, zirgi, karavīri, bruņas, kur katrs zina, kas jādara, kur nav nekādas novirzīšanās, kur pavēles tiek izkliegts, kur viss tiek izdarīts. Un ja kāds nē, tad galvu nost. Šādi divi gājieni, viens otram pretī. Jā, kungs, palīdz mums saprast, kurš gājiens mums simpātiskāks, kurš tuvāks. Un ne jau tas ārējais, ne jau tās bruņas vai tās sejas, bet kas ir tas gājiens, kurā labāk jūtamies mēs? Kas ir tas gājiens, kas mūs vada uz priekšu? Un kaut kur šie gājieni satiekās, gan viens, gan otrs ir mūsos. Kas ir tas spēks, kas uzvarēs? Kas ir tā vara, kurai viss piederēs? Kas ir tas, kas pārņems mūsu sirdis? Kas ir tas, kas uzvarēs šajā pasaulē? Sakāves bieži vien patiesībā ir uzvaras. Un uzvaras
bieži vien ir sakāvis. Palīdz mums par to domāt, kungs, šajā klusajā nedēļā. Viss lietas liekam tavās rokās caur tiem vārdiem, kurus pats tu mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi doda mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs tevi svētī un tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Tagad un vienmēr. Āmen. Ar šo brīdi mēs ieejam klusajā nedēļā. Un Lutera baznīcā no otrdienas līdz lielās piekdienas vakaram katru vakaru ir svētais vakarēdiens. No 6:00 vakarā līdz pusaustoņiem otrdien, trešdien, saļā ceturtdienā, lielā piekdienā skanēs mūzika vai būs klusums. Vai būs kādu vasījumu no Bībeles. Savukārt vildienās vakarēdienu mīlestības no rīta. Lai mēs tomēr katrs varam piedzīvot šo vildienu rīta sajūtu. No 8:00 līdz 10:00 svētais vakarēdienas šeit baznīcā. Pulkstens 11:00 tiešsaistes dievkalpojums arī vildienās. Pulkstens 11:00 dievkalpojums, ko varēsim redzēt YouTube. Bet vispār vēl paldies visiem tiem, kas kalpo un darbojās, lai šis viss var notikt. Mūsu draudzes komandai, katram, kurš pieliek pie tā sirdi, katram, kurš pieliek pie tā visa roku. No tā, ko mēs redzam, un pie tā, ko mēs dzirdam, un pie tā, ko mēs varam redzēt. Lai jums ir miera pilna, pārdoma pilna šī klusā nedēļa. Un atbalstiet Rīgas Lutera draudz, jo pateicoties jūsu atbalstam, arī mēs varam atbalstīt viens otru un daudz citus. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku. Āmen. Ak, jaukais vārds, viss piepīt.